No, labrīt. Vakar bija slinkums pārbraukt, likās tīri nekas, ka slīpumi viņš padomājuši, tā pagulēja. Domāju, da nebraukšu, nemeklēšu taisnu. Kaut kā trīs reizes un visi vienā stūrī noripojis biju, pēc tam kaut kā iztaisnojies, bet ne, vienmēr nevajag slinkot, jāpārbrauc normālā vietā. Man līp ir slīdošais. Pa nakti bija viņa. Tā bija jāuzvara kafīņa. Manuprāt, brīnišķīgi. Sistēma strādā. Pirmo reizi tā pēc vajadzības un dabā iemēģināju. Rulē mans projekts. Tā kā visi taisa dušiņas. Tas ir štelīti. Hugo bosiņu pa virsu. Nu, ko tu vari salīdzināt ar kaut kādu viesnīcu? Brin, pat nevar iedomāties, kā es vakār jūtos un kā es šodien jūtos. Pēc vakārdienas, man liekas, es esmu atzimis. Vienkārši atzimis. Māja sakārtota, ģenerālā tīrīšana bija. Viss ir kārtībā, aizkariņi tikai jāsavok, jāsavelk vēl vietiņā, jāuzliek kafīņa otrā un būs vienkārši superīnu. Nu, šodien mums pēc kartēm ir Stuttgarte un kaut kāda Oberammergau. Ļoti labi lasu es. 4 stundas, ko braukt, 245 km vai ne. Un tur ir tāda ļoti smuka pilsēta ar zīmējumiem un tāda paika foršā čillīgā pilsētiņa. Gribas vēl man kaut ko apzīmēt. Man kad tikai kaut ko apzīmēt, zini, uz žoga kaut ko tādu. Man jau liekas burvīgi, nezinu, meitenēm kā, arī tādas meitenes, vai ir meitenes, kāpēc nē? Bet tu apsties onkiņš vakar satelītu grozoja, tik forši mīļi sēž kalna galiņā, ēd maizīti, blin, un ja es viņa gados varētu grozīt satelītu, kaut ko biksējas pagrozu satelītu, nu kāda problēma viņa? Vau, cik skaista aina viņa. Un tad nu brauc. Vienāk tāds, zini, vecums, kad jau to akal sāc palikt tā kā bērns, vai ne? Un tad tu redzēsi uzkonstruējis akal tādu lidmašīnu, un tad tu viņu laid un priecājies. Un kā laikam tāds skatītāju nebūs. Vai nu īsto vilni ķer kaut kādu pareizi. Un ka ielika rokas kabatā, tas nebūs ātrais process. Viņš nemīl. Pats būvēju, laidīšu viens, neviens neskatīs. Un pasaki, vai tad šito var par kameru parādīt, te jābrauc pašam, nu tas vienkārši, saproti, tas brauc un tu aci mīlē, vienkārši. Nu cik forši ir rociņas, tādas smaržīgas, pats tu tāds svaigs liecies vienkārši, nu tāds svežoks, tāds svežoks. Vēl liekas, 1000 gadi var dzīvot un dzīvot. Visu pēc kārtas bildēt, apskatīju šitie kaut kāda saimniecība, traktors ar sienu čupu stāv augšā, rekurtā kā tāda kā kūciņa gotiņām, blin. Nu baigi paskaisto tāda, tāds lauku ciematiņš, arī šitie visi baltie uzraksti man vienkārši uzbūdina. 25 minūtes korķis apmēram priekšā. Protams, tāpēc, ka sestdien un gan jau visi brauc uz Bavārijas pusi baudīt skaisto dabu. Apsties, cik kemperu viena, tad divi pēc kārtas priekšā. Suka, nav gāzes, bet ir ūdens. Uzpildīšu ūdeni arī labi. Ūdens ļoti laicīgi. Trīs bačoki iegāja dušiņā.
un vēl visi tukši. Kā ne jau tas ir kaut kāds sava veida kaivs, bet kā kuram cilvēki ziņam? Katram ir pilnīgi savs. Ei, tu noskas pa čakaru ar tiem adapteriem ir. Un gads galvenais, ka man uz plauktiņa pašam stāv. Tikko šķībi pa vītni aizgāja tas lielais. Un saproti, ja būtu, ja nebūtu bākā, man tas caurumiņš, caurumiņš tāds neliels pa mazu laikam. Viss kārtībā, purkšķītiet iekšā. Knapi 43 litri ielien iekšā. Domāju, ka pa tiem kalniem būs vairāk noēdis nost. Nezinu, ko lai ēd kaut ko uzvārīt vai uzcept, sen neesmu tās olas arī cepis. Ai, te pātais fūrītis, ļoti labi. Ai, kā es te iekārtošos, super. Īstenībā šitējais speķīts, zini, ir tāds piparots diezgan. Bet es jau biju pa šitām dienām noilgojies un tāda labā lauku garša. Tāpēc, laikam, ka pie lauka klāt. Man patīk gan meitenes, gan brokastis. Rokastiņas ceļmalītē bija ļoti garšīgas, patiešām man patika. Un tagad dodamies atkal mēs uz Oberu, to mazo pilsētiņu. Bet ziniet, kas pa sūdiem ticietais dizes vajadzīgs. Man izrādās atmiņa tam kara laika kumpim ir pa mazu, bet ja nu vajag, es jau tā padzēsu, bet jāmeklē kāds tirzniecības centrs vai kaut kur nopirkt. Cieto disku, lai var kaut ko pārkačāt. Pagaidām ieliku karti no otras kameriņas vecās. Nu, neko, braucam. Nu, atrada tirzniecības centru kaut kādu iešu. Meklēšu cieto disku. Nu, vajag man nopirkt savādāk. Nebūs, kur vidosikus vairs iebāst. Meitene arī minās un rāda kreiso pagriezienu. Ar roku, ar kājiņu, kaut kā tā. Skaistā. Un ko tev liekas zem kuras? Saigas var būt cietais disks. Vismaz pavizināšos ar ekskalātoru. O, gandrīz kā Mercedes centrā. Te ar neizskatās, ka varētu būt. Gan jau, ka tik forša gulta, kā man arī nav nekur. Es vismaz prieks pa velti neapstājos. Mana tēma, jomai jau skaidu noņemt ar šitādu brukuli. Ej tu nost. Tu uzsēdies un vēl pedāļus vari griezt. Un kas notiek? Nē, pedāļi negriežās. Bet nu malacīši, juhaidi. Apsties, tas ir viss tīrais samapals īstenībā. Bet nu uztaisīt uz goda. Maksā. Ā, re, kur ir? 9 sietiņi, 879. Oi, pagaidi, stop. 1623, kas tas būs ar visiem krēsliem? Jā. Ir vērts būvēt. Un šitais arī nav slikts aparātiņš. Cik šitais maksā? 950. Ā, 40% atlaida, tāpēc viņš tikai 950 maksā. Blin, būtu piķis varētu ielikt mašīnā, lai stāv. Es varētu arī ārā pagulēt. Jo, man jau žēl, ka tās naudas nav tik daudz. Nē, nu labi, tie tur tādi sarežģītāki, bet šitādi tā kustēsīt vispār nekāda problēma. Paskaties, cik viņš smuki visi nostrādāts. Nu, kas tur smuki? Vispa vienkāršo, saproti? Vispa vienkāršo gruba. Paņem trubas, uzmetini, uzliec, kur glāzēm turēties. Pats galvenais šitie arī pēc cilindriem izskatās, vai ne? Tāds. Un saproti, apzīst kaut kādus izpūtējus, sakraso, un jo viņš vairāk sapūs, jo viņš smukāks izskatīsies, saproti? Un dabīgāk. Nu, 6 sietiņi, vai ne? Nu, maksās 700 ar atlaidīt. Kaut kādu beņķi to var piemeklēt.
un galda virsma tu tā kā arī var uztaisīt. Un te ir idejām, cik daudz vietiņas. Saproti, kaut kādā dārzā, tu noliet šitādu dārza elementu. Nu, kā kodienas iet tikai, aha, ko tev ieliet? To ieliet, to ieliet. O, šodien es spiežu uz Havana klubu. Tžž, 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 un zem galda. Nu, budina. Es domāju, ka šito es pavēlti neesmu filmējis. Tas ir labs variants. Šitā, ka korona bija, tad vismaz lai cilvēki izliktos, ka ir tirdzniecības centrā, tas salika šitādas dūdiņas. Un tāda neko frau rulē. Nu jā, vat ar tīru vācieti parunāju. Viņš teica, ka ir elektronisks veikals Saturnu. Un šitanī rajonā tāda nav. Kādu Saturnu ievadīja? 7,2 km. Nu, aizbraukšu, tad jau redzēs, varbūt tās. Turies pa kreisi. Ha, ha, ha! Saturn dīrsā, tikai ko man darīt, es tur netieku iekšā 2,1. Ātri, 2 stundas parkings te var stāvēt, aiziešu kaimē. Ir reizes arī cirko rapstīties. Nu, vieni plusi. Bingo, Saturn atrasts. 47, 1 terabaits, un te ir 52 terabaiti. Ļoti labi. Ekskursijas laikā es dārgāku noteikti nevaru atļauties. Dzeltens iet pie zaļa. Viss ir kārtībā. Ejam maksāt. Ir cietais disks, ir kafija, banāns, un līdz pilsētiņai mums 100 km, 101. Maucam dzīvē. Bemīts brauc pa priekšu, skaistums tāds. Ai. Cik cilvēkam maz vajag kuršu muzonu, labu skatu priekšā, un jau garīgais ir gaisā, viss tā kā vajadzīgs, baucam tālāk. Tu brauc un visu laiku smaidi. Nu vienkārši tas ir pīpēc, es metu riņķī T3, tas man arī ir mana tēma. Es prišiņi tā izdarīju. Aizbūrēju, saprot. Es laikam neaizbraukšu nekur. Es tikai visu laiku metu riņķī. Bet nu kā tu vari to? Es tādu personīgi kaut ko pirmo reizi redzu. Es nezinu, es nebiju ot, tā kā idiots. Zini, aizskrien uz Mīnheni, paķer mašīnu uz bāņu atpakaļ. Kas te pa skaistumu? Kas tā pa kolekciju tāda ar te trešajiem? Vajag pielikt manējo plakus un nofočēt. Tur vēl viens vecais smukais ir. Vai tas nav kaut kāds muzejs vai kaut kas? Berlin. Nu, skaisti, man patīk. Čik, nofočēts. Es pat ar basām kājiņām, Berlin. Man patīk Bavārija, es nevaru. Teiks, ka neiederās. Tā pufi, ka neiederās, bet man patīk. Bļin, es nevaru, viss tik interesanti te, bļin, kur brauci. O, re, kur ir bēmačka tikko no Vācijas, viss kā vajadzīgs no Vācijā. Sakiet, varbūt man kādu aizrunāt. Bļin. Kries pa labi. Nē, kaut kas forš. Vaļā, viņa šitā tāda kā gājēja iela, jā. Šausmas, kas pa skaisti? Ja, die 80er Jahre, da erinnern wir uns natürlich auch an viele modische Verfehlungen. Ich weiß nicht, wie es bei Ihnen so war. Du hast Sassnitz, Galamärti! Quasi, Galamärti, es muss Sassnitz. Uhu! Zur großen Freude von meiner Mama dann überall sind die Felsen runter, aber Bündchen fand ich wahnsinnig spießig. Außer wird die Hosen irgendwie aufgeschlossen. Vielleicht haben wir auch drei Schiedal, ich sehe es da, das sieht sie nicht. Die Kälte, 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 die Kälte
ko šī tā zīme nozīmē, ka tur mežā apstāties aizliegts, bet tur taču es varu stāvēt, vai ne? Vispār nekāda problēma, pat neiedziļinos. Iešu uzsildīšu vakārdienas zupu. Vakārdienas zupu ēdīsi? Ēdīšu, atnāc rīt. Kaut kā tā. Bļa, nu, kaut kā tā. Nav tā kā. Bet vakaros vienmēr ir tā, zini, tā liekas. Ai, bet no rīta ir zebē, te jau redzēs. Tā, maizīt ir, sviests ir. Zupa mums silst. Vai nu garu zupa, tas jau tāds bļin mačņāk, ja tādu apēdīšu, man vajadzēs tādī kalnā pa vārtiem uzkāpt augšā, begimotus noķert kaut kādus. Arī uzlikt Google Translate, izlasīt, kas tur īsti rakstīts augšā. Bet re, kur ir arī bulta vai ne kaut kāda, kad tieši kaut kādas takas, ka tur var iet ar kājām augšā un kaut ko mēs ieraudzīsim. Tā kā pēc zupiņas maukšu augšā pa to kalnu, vien, kad krokši kūpēs vien. Krokši īstās pastaigu tupeles. Arī mājās 25 botas, vienas spiež, vienas pa lielu, vienas tādas, vienas saplīsušas, nepaņem nevienas. Tik man tas balons neiet uz beigām. Tie neizskatās, ka baigā liesma būtu. Bet es nezinu, varbūt tās. Arī nekad tā daudz neesmu vārījis. Vakar rēķina zupu visu dienu vārīju. Varbūt arī viņš tā tikai iet. Protams, tukši. Uzliku jaunu citu štegli uzreiz. Bļin, tikai saprast, cik ilgam laikam tas balons ir domāts. Laikam, divām dienām, cik viņa maksā, es arī neesmu iebraucis. Kā reiz big porcija sanāca, bļin, katlis tukši. Nu, labu apetīti, tas krējums arī tīri vai garšīgi likās. Īstenībā nav nekāda vaina, tas traktors bišķiņu uz nervu. Uzkritis rūts, jāizņem aizdedz atslēgi, saka, pagai piediek, ļauj paēst. Nav ko te pļaut dzērumā, alu sadzēries un maudz tikai. Ir labi, tik zupu cādus paini, ja es izēdīšu atkal būs vāks. Nē, vienu vistas gabaliņu un tik daudz zupiņu vēl. Nu, ja es apēdīšu, pēc būs atkal dirsā. Ielikšu. Rītdien, parīt. Nekas viņai nenotiks, tad uzskapīju. Vai viss labi. Es tikai paši saprotu, tikai mācos. Vajadzēja ūdeni uzsildīt un tad liet kāpēc. Labi, novāksim visu pārējo, kamēr ūdeni silst un būs čiki. Kurš pagaidām zemē. Es tā klusītēm, ka būtu bļiņ kaut ko zaktu, jopcika. Mežā esmu. Vat tā viņš ir uz vakaru jau sāc tu tupīt, bļiņ. Traktors te rūts visās ausīs, a es te ūdentiņu ielēju, ka būtu zaktu, bļiņ, idioti. Starp citu, tur jau nāca siltais ūdens, no pavēl tas sildīja. Pa visu dienu uzkars. Nu ko, apgriezos? Savādāk pagājušo reizi ripidājos uz viedu malu, bļin. Tagad man liekas taisni mašīdi ir. Vairs negribas ripināties uz vienu, vismaz uz otru pusi, nevis uz to pašu, uz kuru vakār. Tā kā uz kuģi. Nu ko, iešu augšā piedzīvojums meklēt sporta apavus apvilku, viss kā vajadzīgs. Kas vēl man fočiks līdzi, plus mīnus, viss ir. Nekas jauns piedzīvojums, varbūt no rīta govis nāks ciemos. Manas meitenes nāks ciemos.
vēl 20, 2200, bet tā jau nu skatiņš ir labs no šīnes. Domāju, es, ka negribētu māju tādu lauku saimniecību. Es biju labprāt, nekāda vaina, man slaukt patīk. Mācam ārā. Nē, te ir dziļa doma, redz, ka tu uzkāp šeit augšā. Tur ir kalns tāds, es varu iedomāties, viņš izskatās saulē vispār super. Un tad tu apsēdies uz beņķeri, kur tais skatu punkti, kur beņķi ir. Oh. Nē, no rīta es tev varu atnākt rīta vingrošanu uztaisīt, lai jau nomazgāšos. Man ir mazas kamandiņas. Ai, cik forši. Asties, nu skaisti jau īstenībā. A ko vēl var gribēt? Tas laikam ir skaisti. Man labāk patīk nekā puķis stādīt. Ne, kalni super. Kāpšu augšā līdz 10 štukām, es tam ripināšos no kalna lejā. Oi, tur laikam var uzkāpt man. Joma, jo. Nā, vēl pakāpšos. Ka laikam Gestapo bunkurs 90. Gadā. Izlaida Hitleru ar. Oi, ko es te runāju. Tur vēl kaut kas interesants. Te ir finiš. Te no rīta manas meitenes nāks ārā laikam. Ai, tā, labi. Ej, lejā, pietiek. Šodien kaut kas ir, kaut kas nav. Tāda, teiktu, diena nekāda. Bet nu kaut kas ir, tā nav. Tīs gan jauki, nu šitādus kaut kādu. Saprot, jaunībā biju Andorā, tur arī baigi smuki. Bet tad bija Andorā. Labāk kaut kādi visīši, viss kaut kas nekalni man interesēja pārāk. Cenos, ja kamera tev nodot, nu tur baigais kāds skaistais ir, kad ej lejā. Var iet ar baudu un baldēt, saproti, tās krāsainās brīni. No rīta, ja būs saulīte, vispār jābūt. Protams, nofočēju bildi vai aizsūtītu draugu, viņš teiktu, ko tu man tur atsūtīji, kaut kādu herņu. Brīni. Protams, ka bildi nekad mūžā šito skatu nevar parādīt, brīni, vienkārši. Principā, man te vajadzētu kaut kādu kasterālu, tad varētu 20 pudelītes, bet lēnā garā. Vai nu paušiņu? Nē, paušiņu baigi negribās ņemt un skatīties uz kalniem. Iedomājies, tie mākoņi visi iet, saprotīgi iet. Vienkārši nekad tā neesat iedzinājušies. Tas ir muļa. Tagad es tikai to sāku saprast. Tur mēnesi, kaut kādi putni tev dziedausī. Un šitais kalnis kāds, tas ir kaut kāda dabas burvība. Bija vēl bišiņa. Ja es vēl dzertu, jūs nevarat iedomāties, ko es tiktu jūs kalnos nesaskatītu. Tur būtu pilna programma. Labi, jā, kas lejā. Jā, pamantē kaut kāds vidosiks. Es vēl neesmu nosteigājis vējāt vēl. Cik tur trīs bišiņ palicis aiziešu līdz tam galam. Ugalvordu daroža ģeņek. Ja 10 000, tad 10 000. Īstenībā tā ir ļoti laba muļa, jo tāpēc, kad es biju tāds začuhanīs, vai ne, tādā mašīnā visu dienu. Tur to, visi tie centri, tad izlīgājos, bet otrā dzīvība atgriezās vispār. Zaičiks. Ko vēl divi zaičiks lēkā pa mežu laikam. Brīna, te vēl tāda smarža drusiņa pēc gotiņas, brīna, un tāda pilnība. Kaifovačna. No šeienas vispār tie kalni. Āfīgiet lieli, tāda skaisti. Eju atpakaļ. Ieskrējos. Plāns izpildīts. Pietiek nevienu soli vairāk. Līdz mašīnai un viss. Es īstenībā tāds bišiņu vai ņučka biju uz vakaru. Bet goļakā nomazgāju uz dušiņā. Pa pirmo.